Re, viss ēters ir te! Satiksmes ministrs Uldis Auguls vakar Krievijā Sočos piedalījās 11. Dzelzceļa biznesa forumā par tā rezultātiem. Šobrīd jautāsim arī pašam ministram. Labrīt! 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 Vai izdevās ar Krievijas pusi pārrunāt tranzīta biznesa aktualitātes un gūt kaut kādas indikācijas par to, ka drīzumā kravu plūsma no Krievijas pa mūsu dzelzceļu varētu atjaunoties vismaz iepriekšējā apmērā? Protams, sarunas notikās tikos gan ar satiksmes ministru Sokolovu, gan ar dzelzceļu vadītāju Krievijas. Paralēli šīm manām tikšanām notika arī transporta darba grupa, kas nebija kādu laiku notikusi, kur daudz šie jautājumi tika apspriest, tai skaitā arī par nepieciešamajām darbībām, lai palielinātu kravu apjomus. Tai skaitā, ņemot vērā, kad mums ir Eirāzijas, Āzijas, Ķīnas kravas un kravu potenciāls, ar nepieciešamajām sadarbībām starp valstīm, starp dzelzceļiem, lai mēs tiešām šo kravu apjomu varētu palielināt un nodrošināt. Bet šobrīd tad tas nozīmē, no Krievijas nav skaidrs, ka kravu apjoms varētu atjaunoties? Kravu apjoms ir krities, ja mēs paskatāmies kopumā visās valstīs. Krievijas savas kravas liela daļa novirzījusi uz savām ostām. Īstenībā ir liels, teiksim, zaudējums varbūt iepriekšējām darbībām, kas netika tādā kvalitātē veikts, lai mēs šo kravu apjomu nepazaudētu, bet ir jāturpina darbs, lai tiešām mēs pārliecinātu, ka mēs esam spējīgi, ka mēs uzlabojam savu infrastruktūru un esam spējīgi šīs kravas ātrāk nodrošināt nekā mūsu kaimiņu valsts. Bet šis ir kopīgais darbs un liels panākums ir tas, ka pēc ilgu laiku tomēr notikās arī transporta darba grupa, kur speciālisti mūsu tikās gan vienojās par iespēju apvienot transporta darba grupu ar robežas šķērsošanas darba grupu, lai ātrāk varētu risināt jautājumus, kas ir tieši uz robežas, kas skar ātrāku kravu plūsmu. Tāpat tās arī vienojās par šo kopējo sadarbību starp dzelzceļiem, kur arī pēdējā dzelzceļu darba grupa ir notikusi 14. Gadā. Tā kā visi šie jautājumi ir jāatsvaidzina un jāturpina darbs. Par konkrētiem apjomiem droši vien, ka mēs varēsim runāt mazliet vēlāk. Auguļa kungs, kāda šobrīd ir tā jaunākā informācija par situāciju tranzīta nozarē? Atsevišķi eksperti ir izteikušies, ka šogad kravas var kristies pat par 30%. Pagaidīsim gada beigas. Tā tendence, protams, gada sākumā nav laba. Protams, gribētos, lai tas būtu vairāk. Bet gala rezultāts mēs varēsim pateikt tikai gada beigās. Pēdējais mēnesis, maija mēneša beigas liecināja, ka situācija mazliet uzlabojās, bet vai tas ir ilgstoši, to ir grūti pateikt visdrīzāk, kad skatīsimies, kā tas gads būs beidzies.